Re! Viss ēters ir te! Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Miers lai ir ar jums. Dargā draudze, mīļie bērni, brāļi māsas Kristu, cienījamie Latvijas televīzijas skatītāji, šodien esam pulcējušies baznīcas gada pirmajā dienā, lai uzsāktu gatavoties Kristus dzimšanas svētkiem. Mēs tiešām visi esam ielūgti, aicināti uz dzimšanas dienu, ko svinēsim pēc 4 nedēļām. Cienījamie Latvijas televīzijas skatītāji, mēs kā svētās Marijas Magdalēnas draudze šeit Vecrīgā, jūs sirsnīgi sveicam un pateicamies par šo iespēju vadīt šo baznīcas liturģiskā gada pirmās dienas, kunga dienas lūkšanu. Adventa laiks ir prieka, bet reiz arī gandarīšanas un atgriešanās laiks. Mēs gatavojam savas sirdis, lai kungs mūs atrastu nomodā, lai ar prieku un pateicību sagatavoti mēs izietu viņam pretī. Tāpēc, dārgās ģimenes, mīļie bērni, jūs šodien esiet sagatavojuši adventa vainagus. Mēs tos pasvētīsim, bet, lai iesāktu šīs svinības, mēs vēlamies arī baznīcas vainagā iedegt pirmo adventa sveci. Tāpēc lūkšu, dārgie bērni, Tereze un Marek, nāciet, to iededziet.
Un tagad pazemīgi iesāksim šo pateicības upuri, nostājoties Kunga priekšā un nožēlojot grēkus. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu vissvētāko jauno Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūg par mani Kungu mūsu Dievu, lai apžālojas par mums visiem, visvarenais un žālsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē. Amen. Visvarenais Dievs dāvā saviem ticīgajiem labu gribu, lai viņi ar labiem darbiem sagaidītu atnākam Tavu svaidīto un viņa vadīti iemantotu debesu valstību. Mēs Tevi lūdzām mūsu Kunga Jēzus Kristus Tava dāla vārdā, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no pravīša Isaja gromotas. Vords, kas tika parodiets Isajam, Amosa dālam par Jūdu un Jeruzalemi, un postorā laikā Kunganoma kolns stovēs uz stipra pamata pošā augstokajā viersiltņī, un pasaceļs pori pakolnim, un uz turīni dūsīs visas pogonu ciļtis. Un daudzas tautas īs un sacēs, nocik, kopsim Kunga kolnā, Jākuba dīva nomā, lai is mums moca savus ceļus, ka mēs staigotu jo takas, jo nu Siona noks likums un Kunga vords nu Jeruzalemes. Izsprīs tīsu pogonu ciltim un iznes sprīdumu daudzam tautom. Tad to sporkaļs savus zubenus par lemešim un savus škāpus par sierpim, tauta pret tautu vairs napaceļs zubenu, ne arī mocās izkarot. Jākuba noms, nocit, staigosim Kunga gaismā. Tis ir dīva vords. Priecājos, ka
Lasījums no svētā apustuļa Pāvila vēstules romiešiem. Brāļi, izprotiet pašreizējo laiku, jau ir pienākusi stunda jums celties no miega. Jo tagad mums pestīšana ir tuvāka nekā toreiz, kad ieticējām. Nakts ir pagājusi un diena ir tuvu, tāpēc atmetīsim tumsas darbus un ietērpsimies gaismas bruņās. Dzīvosim godīgi kā dienā. Nevis dzīrēs un skurbumā, nevis izvērtībā un izlaidībā, nevis ķildās un skaudībā, bet gan ietērpieties kungā Jēzū Kristū un rūpes par miesu nepārvērtiet kārībās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Dievs, kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlijā, ko uzrakstījis svētais Matejs. Kungs ir ar Tajā laikā Jēzus sacīja saviem mācekļiem, kā bija Nosa laikā, tā būs arī ar cilvēka dēla atnākšanu. Jo tāpat kā dienās pirms ūdens plūdiem cilvēki ēda un dzēra, ņēma sievas un gāja pie vīra līdz pat tai dienai, kad Nosa iegāja šķirstā. Un viņi nesaprata, līdz nāca plūdi un aizrāva visus. Tāpat būs ar cilvēka dēla atnākšanu. Tad divi būs tīrumā, vienu paņems, otru atstās. Divi mals dzirnavās, vienu paņems, otru atstās. Tāpēc esiet nomodā, jo jūs nezināt, kurā dienā jūsu kungs atnāks. Bet ņemiet vērā to. Ja nama tēvs zinātu, kurā stundā zaglis nāks, viņš noteikti paliktu nomodā un neļautu ielausties savā namā. Tāpēc esiet arī jūs gatavi, jo cilvēka dēls atnāks stundā, kuru jūs nezināt. Tas ir Kunga vārds. Dargā draudze, mīļie bērni, cienījamie televīzijas skatītāji, Adventa laiks ir jauns posms, ne tikai baznīcas dzīvē, bet šis posms mūs īpašā veidā ievada jaunā gadā.
Un baznīca tiešām savā gudrībā sagatavo visus lielākos svētkus, un tieši tāpēc advents ir cerības, ilgošanās, pateicības laiks. Protams, šeit ir atgriešanās, grēku nožēla. Gribas salīdzināt šo laiku ar sievieti, ar māti, kas gaida bērnu ienākšanu pasaulē. Un tieši tāpēc adventa laikā mēs uzlūkojam jauno Mariju, cerības māti. Mēs uzlūkojam Jāni Kristītāju, kas mūs māca atgriezties, izmainīt savu dzīvi un sagatavot kungam ceļu. Mēs ieklausamies vecās derības praviešos, un tie mūs runā par cilvēces ilgām pēc pestīšanas, pēc glābšanas, pēc Dieva mīlestības, kas atklājās Jēzu Kristu. Dargā draudze, brāļi māsas Kristu, protams, mēs svinam un gatavojamies dzimšanas dienai. Un kā dzimšanas diena, tā ir atcere. Bet reizē caur šo gaidīšanu un noskaņošanos mēs arī domājam par kunga otrreizēju atnākšanu godībā. Mēs tajā vingrinamies. Mēs tiešām vēlamies būt nomodā un modri, lai satiktu kungu. Un tieši tāpēc atnākot šeit, uz baznīcu, uz kunga namu, un mēs to daram ar prieku, kā to mudina šodienas psalms, mēs svinam jau pestīšanas dāvanu. Caur Dieva vārdu, kuru godinam, caur sakramentu, mēs īpašā veidā jūtamies, ka esam kunga patvērumā. Šodien Jēzus evaņģēlijā runā par to, ka kunga atnākšanas diena būs kā Noasa laikos šķirsts. Baznīcas tēvi runā par baznīcu kā par šķirstu. Tur tika paglābti 8 cilvēki, pasaules plūdos, par kura eksistenci neviens vairs nešaubās. Un zīmīgi, ka tādā briesmu laikā kungs jau deva Noasam izpratni par lietām, ko darīt. Un tāpēc nepaliksim tikai vēstures notikumos, bet padomāsim šodien, kur mums ir šis Noasa šķirsts, kur mēs jūtamies drošībā. Tā ir draudze, tā, protams, ir ģimene. Vai tas ir mūsu darbs, vai mūsu kaimiņi, vai mūsu dzīvesveids? Vai tiešām mēs pietiekoši daudz darām visu, lai būtu modri un sagaidītu kungu atnākam? Jēzus šodien evaņģēlijā saka, šī atnākšana būs kā zaglis negaidīt, bet svētīgs ir kalps, kurš modri gaidīs, kurš paliks nomodā, viņš pats no kunga tiks atalgots. Tieši tāpēc, dargā draudze, brāļi māsas Kristu, adventa laikā ir daudz izteiksmīgas zīmes un simboli. Viens no tiem ir adventa vainags, mēs to tulīt svētīsim. Tas mūs atgādina, ka vēlamies pagodināt mūžam dzīvo Dievu. Uzliekot to pie durvīm, mēs vēlamies teikt, ka šeit ir atvērtas durvis kungam. Sveces mums liek domāt par to, ka esam gaismas bērni, kas esam aicināti meklēt kunga gaismu un to ienest pasaulē. Ir arī citas zīmes, es gribu vērst uzmanību šeit Betlēmes bērnam. Protams, tas vēl nav dzimis liturģijā, mēs gaidam šo brīdi, bet viņš jau reizē ir klātesošs. Tāpēc viņš ir apsegts ar šo balto šķiedrautu, un jau šodien vakarā viņš uzsāks savu ceļu no ģimenes uz ģimeni, no mājas uz māju, kur, paliekot vienu dienu, viņš pulcinās ģimenes locekļus uz kopīgu lūkšanu. Zinu draudzes, kur tā kā gribētā ir tik daudz, ka ir vairāk šādi Betlēmes bērni, kas tiek draudzei uzticēti, un tie tad dara savu darbu. Un tādā veidā mēs arī iezīmējam šo gaidīšanas un pateicības laiku. Šodien pirmā lasījumā no Isaija grāmatas dzirdējam ļoti svarīgu pravietojumu. Pie kunga kalna nāks visas tautas. Tās sapulcēsies, bet viņas nāks ar pilnīgi jaunu attieksmi. Zobeni un šķēpi
tiks pārkalti lemešos. Tie vairs nebūs ieroči, bet būs darba rīki. Burtiski pirms dažām nedēļām man bija iespēja būt Lisabonā, Portugālē, un apmeklēt šo ļoti skaisto vietu, kur Kristus pestītājs ar aplēstām rokām, ar sirdi, kas ir atklāta kā degoša, svētī un stāv pāri Lisabonas pilsētai. Šāda pat figūra ir arī Brazīlijā jauniešu dienu laikā, Rio de Janeiro mēs to apmeklējam, un pasaulē ir vairāk kā 30 vietas, kur Kristus kā pestītājs ir attēlots. Mēs noteikti zinām šīs zīmes, bet kas ir interesanti, kad cilvēki izgatavoja šos Kristus tēlus, viņi izvēlējās ieročus, tēraudu, kas tika pārkausēts šinī miera zīmē un simbolā. Viņi izvēlējās tiešām kara rīkus pārvērst par miera, izlīkšanas un svētības zīmēm. Un tiešām tāds ir adventa laika uzdevums – atklāt to, kas mūsu dzīvē vēl pretojas Dieva gribai. Pārdomāt, vai viss mūsu raksturā, vai mūsu attiecībās ir sakārtots. Padomāt, vai tā vide, kur mēs dzīvojam, strādājam, ir gatava, lai satiktu kungu. Neaizbildināsimies, ka mums nav daudz laika. Skaists piemērs ir pāvests. Atgriežoties no svētceļojuma Japānā, viņš raksta mūsu prezidentam un svētī viņa darbu mūsu tautu. Domāju, ka lai nu kuram viņam ir pietiekoši daudz darba, bet ir pagājis mazliet vairāk kā gads, un Latvijas un Baltijas valstu apmeklējums ir viņa sirdī. Un varbūt tajās dažās minūtēs, kad viņš pārlidoja mūsu zemi, viņa sirdī dzīme šī izēja. Šī uzruna, šī svētība, šī zīme, kas mūs visus aizkustina. Patiešām nebaidīsimies pastiept roku viens otram pretī, nebaidīsimies iedegt adventa vainagā sveci pēc sveces, nebaidīsimies salikt rokas lūkšanā, nebaidīsimies uzticēties kungam, un mēs piedzīvosim viņa svētību un žēlastību. Jaunais gads, baznīcas gads, ir skaists iesākums, un lai tas nepaliek tikai balstīts labās apņemšanās, lai mēs katrs padomājam, ko mēs varam vairāk izdarīt, lai Dieva valstība būtu mūsu vidū, lai kungs atnākot mūsu vidū atrod mūs gatavus, priecīgus un pateicības pilnus. Kā jau sacīju, adventa laikā ir daudz zīmi un simbolu. Nākošajās svētdienās mēs svētīsim jau Betlēmes stallīšus. Mēs sevi sagatavosim, saņemot oblātes, šīs svētītās maizes, kuras lauzīsim Kristus dzimšanas svētku vigīlijā. Ir tiešām daudzas zīmes un skaisti žesti, ar kuriem mēs varam iezīmēt šo tik svētīgo laiku. Brāļi māsas Kristu, tagad pateicībā mēs vēlamies arī svētīt šos adventa vainagus, ko ģimenes, ko jūs, mīļie bērni, esiet sagatavojuši. Es lūkšu jūs visus piecelties, bērni ir aicināti tos paņemt rokās, un lai šī svētība arī svētī visus tos, kas ir lūkšanas kopībā, kas ir sadraudzībā, kas šī brīdī ir kopā ar mums. Adventa vainagi un sveces ir gaidīšanas zīme. Tie simbolizē četras nedēļas, un to aizdedzināšana pakāpeniski mūs sagatavo Kristus nākšanai. Tāpēc lūksim Dievu, lai viņš svētī šos vainagus un adventa sveces un ar sava dēla gaismu izkliedē mūsu sirds tumsu. Lūksimies! Esi slavēts, Kungs, mūsu Dievs, mūžības karali. Tu ļauj mums šogad atkal no jauna piedzīvot prieku, gaidot tavu dēlu atnākšanu. Svētī šos vainagus un sveces un stiprini mūsos pestīšanas cerību, lai šie vainagi mums atgādina, ko tu esi mūžīgs un mājo neaizsniedzamā gaismā. Dari, lai mēs Kristus gaismas apgaismoti, paliekam lūkšanā un izejam viņam pretī
ar ticības un mīlestības gaismu, Viņš, kas dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Āmen. Vienosimies kopīgā ticības apliecinājumā. Es ticu uz vienu Dievu, visvareno tēvu, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu kungu, Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no tēva dzemdinātu. Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu neradītu, būtībā līdzīgu tēvam, un caur kuru viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemiesojies caur svēto garu no jaunavas Marijas un tapis cilvēks. Krustā sis par mums Poncija Pilāta laikā, cietis un apbēdīts, trešajā dienā augšām cēlies, kā pravietots rakstos, uzkāpis debesīs, sēž pie tāva labās rokas un atkal godībā atnāks tiesāt dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs gala. Es ticu uz svēto garu, Kungu un atdzīvinātāju, kas no tēva un dēla iziet, kas ar tēvu un dēlu tiek līdzīgi pielūgts un slavēts, kas ir runājis caur praviešiem. Es ticu uz vienu svētu, katolisku un apustulisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristību grēku piedošanai, gaidu mirušo augšām celšanos, un dzīvi nākamajā mūžībā. Āmen. Un tagad vienosimies kopīgā lūkšanā, kur aizteiksim mūsu lūgumus un vajadzības. Priecājos, ka jūs, mīļie bērni un ģimenes, esiet sagatavojuši šīs lūkšanas. Mēs tevi lūdzam.
bērniem un par Latvijas nākotni. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu sūdzības. Lūksimies arī par visiem, kas ir lūkšanas kopībā, televīzijas skatītājiem. Lūksimies arī par Latvijas televīzijas darbu šeit, tiem, kas kalpo viņu ģimenēm. Lūksimies arī, lai šis adventa laika sākums, šī pirmā svētdiena, ir kā pilns pateicības un atgriešanās laiks mums katram. Mēs tevi lūdzam! Visu to mēs lūdzām Kristus vārdā, kas svētā gara spēkā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos. Āmen. Lūdzieties, draudze, brāļu māsas, lai Dievs visu varenais tāvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai Kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savam vārdam, par labu mums un visai viņa svētajai baznīcai. Mēs tevi lūdzām, Kungs, pieņem šīs maizes un vīna upuru dāvanas, ko pats esi mums devis. Lai šis upuris, ko Tev ar bību nesam, sagādā mums mūžīgo atpestīšanas augu caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Amen. Dievs Kungs, lai ir ar jums! Uz augšu sirdīs. Pateiksimies Kungam mūsu Dievam. Mums ir
patiesi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, ka Tev debesu Tēvs visvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Viņš pirmo reizi kā pestītājs atnāca cilvēka miesā, izpildot to, kas bija solīts mūsu tēviem. Viņš atvēra mums ceļu uz Dieva valstību, lai tad, kad viņš otrreiz atnāks savā godībā, mēs droši varētu saņemt kā dāvanu visu, ko tagad ticībā ceram un gaidam. Un tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs tevi slavējam, priecīgām balsīm sakot un dziedot. Kungs, Tu esi patiesi svēts, visa svētuma avots. Tāpēc mēs Tevi lūdzam, dari svētas šīs dāvanas ar sava gara dvesmu, lai tās mums top par mūsu Kunga, Jēzus Kristus, miesu un asinīm. Kad Viņš labprātīgi atdevās ciešanām, Viņš ņēma maizi. Pateicās, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma arī biķeri, pateicās vēlreiz un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticības noslēpums. Mēs vēstīsim par Tavu nāvi, Kungs, un liecināsim par Tavu augšām celšanos līdz pat Tavai atnākšanai. Tāpēc pieminēdami Tava vienpiedzimušā dēla nāvi un augšām celšanos,
Mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzīvības maizi un pestīšanas biķeri un pateicamies, ka mums esi ļāvis būt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svētais gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē un liec tai pieaugt mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, mūsu bīskapu Zbignievu un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmiguši ar cerības zīmu uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir miruši Tavā žālsirdībā un ļauj viņiem redzēt Tavu baigu. Apžēlojies par mums visiem, mēs Tevi lūdzām, lai kopā ar svēto Dieva māti jauno Mariju, svēto Jāzepu jaunavas Marijas līgavaini svētajiem apustuļiem, svēto Mariju Magdalēnu draudzes aizbildni un visiem svētajiem, kas Tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu Tevi teikt un slavēt caur Tavu dēlu Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev, Dievam visvarenajam Tāvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Paklausot pestītāja vārdiem un viņā dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību lūdzām. Tās mūsu, kas esi debesīs, svētīts lāvā, top tavs vārds, lai atnāk tavā valstībā, austrāts, lai notiek, kā Atpestī mūsu Kungs no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar Tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grāka. Drošā cerībā gaidot, atnākam mūsu pestītāju, Kungu Jēzu Kristu. Jo Tev pieder valstība, Tev gods un vara mūžīgi. Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dāvāju savu mieru. Raugies lūdzām nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stipini visā kristīgos saimēs savu mieru un vienību. Mēs Tevi lūdzām, Tu, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Lai Dievā miers ir ar jums vienmēr.
Dieva ģērs, kas nes pasaules grēkus. Svētīgi tie, kurus Dievs ir aicinājis pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Kristus miesa, lai pasargā man mūžīgai dzīvē. Dos mūsu svētību un mūsu zeme dos savu augli. Lūksimies! Kungs Dievs, mēs tevi lūdzām, dari, lai bieža svētā komunija mums jau šai dzīvē liek ilgoties pēc debesu valstībās un augstu vērtē tavu žālastību, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Lai Kunga vārds ir slavēts. Mūsu palīdzība Kunga vārdā. Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tāvs un Dāls un Svātais Gars. Dieva žālstībā lai jūs pavadā. Kā draudze, cienījumie televīzijas skatītāji, mūsu draudze ir skaista tradīcija, godinot vissvētāko altāra sakramentu, saņemt svētību, lai šī svētība, uzsākot jauno baznīcas gadu, ir kā tā ceļamaize, pēc kuras ilgojamies, ko meklējam, kurai pakārtojam savu dzīvi. Tāpēc tagad pagodināsim vissvētāko altāra sakramentu un saņemsim svētību. Visu svēto sakramentu. Dievam tavam, Dievam dēlam. Esi mums dāvājis debesu maizi. Mēs mums dāvājis debesu maizi.
Klausīsimies, Kungs, Jēzu Kristu, kas esi mūs atstājis vissvētāko sakramentu par piemiņu savām ciešanām, ļauj, lai mēs tavas miesas un asiņu svēto noslēpumu tā godinām, ka varētu pastāvīgi saņemt tavas pestīšanas augļus, ko lūdzam no tevis, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos.